Labdien visiem! Ļoti liels prieks, ja jūs skatāties šo video. Mani sauc Sarma. Prieks redzēt tos, dzirdēt tos, kas mani pazīst, un, protams, iepazīties arī tiem, ar kurus es nepazīstu. Ja? Kādēļ radās šāda ideja, ka vajadzētu veidot video, lai cilvēks varētu tā tad mazliet ievirzīt un radīt viņiem mazliet priekšstatu, kā notiek algoritma darbība un vispārējais, jo šodien būs runa par ļoti interesantu lietu, par dāvināšanas kustību, ja, kā mēs varam viens otram palīdzēt, dodot finansu dāvanas, gan dāvinot, gan saņemot dāvanas. Ja. Tā kā tas ir pilnīgi, varbūt mums vismaz Latvijā, tas ir kaut kas pilnīgi jauns. Pasaulē tas jau ir attīstījies daudzus gadus, ja, un tas ir viss normāli, jo dāvanas dot un saņemt ir legāli un to atļauj jebkuras valsts likumdošana. Tas ir pilnīgi vienalga, vai mēs dāvanu nododam Lietuvas, vai mēs viņu uzdāvinām finansu veidā, mēs drīkstam dot dāvanas viens otram. Un tādēļ tika izveidot šāds algoritms, lai šajos grūtajos laikos mēs varētu vienkārši viens otram palīdzēt. Nu, lūk, kā tad vispār mazliet par pašu vēsturi. Šī ideja atnāca jau, nu, es pati darbojos šajā projektā, pašā dāvināšanas projektā jau no šī gada paša sākuma. Šī ideja atnāca no Āfrikas, no Dienvidā Āfrikas, ja, bet, nu, tā kā tur bija dažas nianses un nepilnības, tad šī gada augustā 8. Mums atvērās Eiropas platforma Vācijā, ja, un tātad tā ir I am Ubuntu. Šī platforma tika radīta tātad cilvēkiem, līdzīgi domājušiem cilvēkiem, kuriem patīk palīdzēt citiem un kuri arī vēlās uzlabot savu tātad labklājību, jau savu ģimenes labklājību. Ja. Bet šī algoritmā mums ir tāds noteikums, kad jums ir noteikti jābūt kvalificētiem un jums ir jāuzrunā divi draugi vai paziņas, lai viņi arī pievienotos mūsu kustībā. Jo šis ir matemātiskas algoritms un lai algoritmas darboties, tātad ir vajadzīgi šie te cilvēki, kuri piedalās šī algoritmā. Nu, strādājot, nu, jau gandrīz 5 mēnešus, mēs sapratām vienu lietu, kad ļoti daudz cilvēku labprāt vēlētos izmantot šādu platformu, bet neizdodās tā tad uzrunāt šos draugus, jo vai nu ir kaut kāda negatīva pieredze, vai nu ir vienkārši paši, nu, īsti netic tam, ka tas tā varētu notikt, ja, un neizdodās atrast šos divus sekotājus, līdz ar to arī neizdodās saņemt dāvanas, jo nekas jau nenotiek, neko nedarot. Nu, lūk, tad ir radās ideja, kad vajadzētu uztaisīt tādu veida papildus instrumentu, kad varētu jebkurš cilvēks arī neuzaicinot saņemt dāvanas. Tātad stāvot tādā dzīvajā dāvanu rindā. Nu, un šī jaunā platforma mums nosaucās Gift Pool, un strādā viņa no 21. decembra. Tā ir tā kā tāda dāvana mums visiem uz Ziemassvētkiem, uz jauno gadu, ja. Bet nu, jums ir jāsaprot viena lieta, kad pašlaik šī platforma ir testa režīmā, alfa stadijā, un mēs tie, kas esam, nu, noriskējuši, varētu teikt tāpat, ja, un gribam izmēģināt, kā tas viss notiek dzīvē, tad šeit tiešām ir dzīvi cilvēki, ir reālas dāvanas, tiek sūtītas dāvanas, tiek saņemtas dāvanas. Bet ir jāsaprot viena lieta, kad visam jaunajam ir jāpiestrādājās, ir jānovērš kaut kādas nepilnības, un tam visam ir vajadzīgs. Tādēļ tests būs apmēram 2-3 nedēļas, kamēr vispār platforma sāks tā pa īstam strādāt. Ja? Bet tā kā jau es jums solīju iepriekšējos video,
Mēs visi esam pilnīgi vienā, nu, varētu teikt, starta pozīcijā, un tieši tāpat kā daudzi no jums, tieši tāpat es arī reģistrējos 21. decembrī, un es apsolījos, ka visam, ko es darīšu pati, es uztaisīšu īsus video. Nu, lūk, tā kā es dotā momentā esmu izgājusi pirmo rindu, jo rindas mums ir ļoti, būs daudzas, ja? Dotā momentā mēs zinām par septiņām, bet mums ir iespēja pamēģināt četras, ja? Nu, lūk, un tad arī, tā kā es esmu pirmo rindu pabeigusi, tad šodien es jums parādīšu, kā tad es izgāju cauri šai pirmajai rindai un kā tas īsti notiek. Un varbūt tas ļoti daudziem palīdzēs saprast, kā īsti rīkoties konkrētās situācijās, kādi soļi ir jādara, lai šo procesu sakārtotu, lai neaizskavētu algoritmu un lai visi varētu laicīgi saņemt dāvanas. Nu, lūk, tātad. Ja mūsu gift of, mūsu, tā tad, es jau sāku angliski runāt, atvainojos, ja mūsu dāvanu kustība, tā tad Ubuntu, ir domāta vairāk tādu lielu mērķu sasniegšanai, tad gift pool ir vairāk domāts nauda katrai dienai. Tiešām ikdienišķām vajadzībām, jo šeit dāvanu rindās nebūs milzīgas summas, ja, bet viņas atvieglos jums daudzas lietas ikdienā, ja, ir sevišķi pie šīs te situācijas, ka visam ceļās cenas, ja, tā tad, lai mums nebūtu pašiem stresa, ka ieejot veikalā ir atkal cenas pacēlušās, rēķinus nevaram nomaksāt, bērni jālaiž skolā un vai mazums visādas citas lietas, ja. Tad, lai mēs varētu sev kaut kādā veidā palīdzēt, tā tad ir izveidot šāda platforma, kurā mēs varam viens otram dāvināt un tādā veidā arī viens otram palīdzēt. Nu, kā tad pati ideja, kā pats algoritms strādā, ja? Šeit jums nebūs nekādas kvalifikācijas, nekādu noteikumu. Jūs vienkārši reģistrējaties un nosūtat dāvanu. Jums ir jāsaprot, tad, kad jūs piereģistrējaties, pirmais, ko jūs darat, jums algoritms iedod vai nu uzreiz, vai nu pēc kāda laika jums iedod algoritms cilvēku, kuram jums ir jānosūt dāvana. Tas noteikti būs nepazīstams cilvēks, kuru jūs nekad nezināsiet. Jums ar viņu būs jāsakomunicē telegramā. Un jāuzzina, kā viņam nosūtīt dāvanu. Un pēc iespējas ātrāk viņa arī jānosūt. Jo mēs ātrāk šīs dāvanas nosūtīsim, jo algoritms labāk strādās. Tālāk jau strādā algoritms visiem. Ja? Viņš savukārt pēc kāda laika, tiklīdz jūs esat nosūtījis savu dāvanu, algoritms jums rāda, ka jūs gaidat dāvinātājs momentā. Kā jūs esat savu dāvanu nosūtījis, jūs gaidat trīs dāvinātājs pilnīgi visās rindās vienādi. Un tad, kad ir pienākusi jūsu kārta pēc rindas, jo jums ir jāsaprot šī rinda, es sev prātā ilgi domāju, ar ko man asociēto šāda rinda. Ziniet, es, kad biju vēl vidusskolā, nu varētu teikt proftehniskajā skolā, mēs bijām Maskavā un ļoti gribējās pabūt mauzolejā. Un mēs tiešām stāvējām no vieniem naktī līdz 9 rītā rindā ziemā un gaidījām, lai tiktu mauzolejā. Bet tad, kad es viņā tik iekšā un es nogāju garām šim te, nu varētu teikt, vaska lēlē stikla tajā būrī, es atvainojos, es biju ļoti, ļoti vīlusies. Kāpēc man vajadzēja stāvēt tik ļoti lielā rindā? Tad šeit es maz zinu, pēc kā es stāvu. Es stāvu pēc reālām dāvanām, kuras man tiešām varētu daudzās lietās tātad, atrisināt varbūt manas ikdienišķās problēmas. Ja? Tas izklausās ļoti vienkārši un patiesībā darbojās vienkārši, tikai mums tas ir jāuztver nopietni, mums ir jāsaka cilvēkiem patiesība, ja? Un arī viņi jābrīdina, kam uz ko viņiem jābūt gataviem. Kad ir jābūt tātad sagatavotai šī dāvanas summai, jābūt atvērtām maksājuma sistēmām. Tas ir viennozīmīgi cilvēkam jāpasaka, lai viņš zina, uz ko viņš reģistrējās. Lai nav tā, ka viņš ienāk rindā, un tad viņš nevar uzdāvināt, un ir jāgaida 12 stundas, lai sistēma viņu izņemtu no rindas. Un līdz ar to kavējās visi algoritmus un pārējie cilvēki gaida, protams. Nu, lūk. Cilvēki jautā bieži tā, nu jā, kā
kā tad tā būs? Ja nu tagad visi te nāks un reģistrēsies, kur tad radīsies tie dāvinātāji? Kaut kad taču viņi pietrūks, vai ne? Tad arī algoritms ir padomājis par šo versiju. Un savukārt cilvēki, kuriem patīk uzaicināt, kuriem ir komandas, kuriem nav problēmu izstāstīt par jaunām iespējām, algoritms dos, tātad, izmaksās ļoti lielus bonusus, samērā, es teikšu tā, tiešām ļoti patīkamus bonusus. Tā kā būs vērts arī uzaicināt tiem, kuriem tas patīk. Bet savukārt tiem, kuriem ir problēmas ar uzaicināšanu, viņi varēs droši ienākt, paskatīties, kā strādā algoritms. Un es 99,9% saku, ka viennozīmīgi, tad, kad viņi būs izgājuši vismaz divām, trijām rindām cauri, no vismaz saviem vistuvākajiem cilvēkiem, viņi noteikti pateiks par šādu iespēju. Nu, lūk tā. Tātad pirmais, kā nosūtīt un saņemt pirmās dāvanas. Tātad pati pirmā rinda, ja? Tad, kad jūs esat dzirdējis informāciju un jūs esat pieņēmis lēmumu, ka jūs arī gribat piedalīties šādā te kustībā, tātad jūs saņemat no kāda uzaicinājuma linku, no kāda cilvēka, kas ir pirms jums jau šeit noreģistrējies. Jo reģistrācijas linku jūs varat paņemt tikai kabinetā. Katram kabinetam ir savs reģistrācijas links. Ja jūs gribat kādam dot iespēju šeit tātad darboties un saņemt dāvanas. Tad, kad jūs ienākat savā kabinetā, jūs redzat šeit vienu cilvēciņu, ja? Un tas ir jūsu personīgais profils. Pēc tam, ja jūs vēlēsieties, jūs varat aktivizēt vēl trīs, bet tie būs par samaksu. Katrs profils pirmajā rindā ir $7. Tātad, ja jūs gribēsiet vēl trīs, tas būs $21. Bet tas jums nav jādara uzreiz. Tad, kad jūs būsiet gatavi, jūs varat uzreiz viņiem pa visiem viņiem trijiem pārskaitīt tātad šīm te kasē, kas mums ir bonusiem, ja? Tieši no šīs naudas tiks maksāti bonus tiem, kas uzaicina. Ja? Un tad, jebkurā brīdī, jūs varēsiet atkal un atkal un atkal iestāties jaunā rindā ar katru nākošo savu profilu. Un redzat, šeit pirmajā kārtā jums ir pirmā rinda, pēc tam jums būs pieejama otrā rinda, tad trešā, tad ceturtā. Tad, kad būs izietas visas šīs četras rindas, ja jūs būsiet izgājuši ar visiem četriem profiliem, tad jūs varēsiet startēt uz nākošām trijām. Ja jūs iesiet tikai ar savu personīgo, tad jums būs jāaiziet četras reizes šī rinda. 50, jā, pieņemsim 51 reizi. Šo te rindu iziesiet ar šo cilvēciņu. Ja? Un tikai tad, ja jūs četras reizes būsiet izgājuši, jūs varēsiet iet tālāk uz nākošām rindām, kas jau ir daudz nopietnākas, kur ir atvaļinājums, kur būs automašīna un rinda dzīvoklim. Ja? Bet tā ir pavisam cita runa, jo dotā momentā mēs tātad mēģinām tikai šīs pirmās četras rindas. Nu, lūk, jūs esat savā kabinetā, kas jums ir jādara? Pirmām kārtām jums ir jāiestājās rindā. Redzat, apakšā ir dzeltena tāda aktīva podziņa, kuru nospiežot, jūs ieiet rindā. Tad, kad jūs ieiet rindā, algoritms jums uzreiz parāda. Tātad, jums ir jānosūta pirmajā aplī $50, no tie saucamie USDT. Ja, kas ir līdzvērtīgs dolāram, bet ir jāsako tam līdzi un ir jāpārbauda kurss. Un vienmēr ir jānosūta tiešām 50 USDT, jo pa pārskaitījumu maksā dāvanas sūtītājs. Un šeit jūs redzat, ka jūs gaidat tātad dāvanas saņēmēju. Cik ātri viņš jums iekritīs, to ir ļoti grūti prognozēt. Citam iekrīt uzreiz, citam ir jāpagaida diena, citam divas, ja, bet viņš iekrīt šeit. To jums iedod algoritms. Jūs nekad nezināsiet, kurš tas cilvēks ir. Kaut vai jūs būsiet uzaicinājuši varbūt 100 cilvēkus, tas nav zvanīts un nekad nekur jūs nezināsiet, vai viņš iekritīs pie jums, jo viņš būs iestājies rindā. Un rinda iet visiem pēc kārtas. Ja? Nu, lūk tā, to mēs esam izdarījuši. Kas notiek tālāk? Mēs gaidām, un tad, kad mums ir tātad parādījušies pirmie dāvinātāji, ja? Nē, pa priekšu meloju, sameloju. Tātad mēs gaidījām to cilvēku, kuram mums ir jānosūta dāvana.
Nu, lūk, un te nu viņš parādās. Mēs ieejam kabinetā un mēs redzam, ka mums ir iekritis cilvēks, kuram mums ir jānosūta dāvana. Ja? Ko mēs darām? Mēs sazināmies ar šo cilvēku, aizsūtām skrīnu, ka mēs esam tāds un tāds, un mēs esam jūsu dāvinātājs. Un lai viņš mums atsūta tātad savu, kā mums viņam nosūtīt tātad šo te dāvanu un savu username. Un šo te numuru, saucamo šo te numuru, lai mēs varam redzēt, ka mēs tiešām esam saistīti viens ar otru un ka man ir jānosūta viņam dāvana. Ja, to mēs sarunājam jau tātad telegramā, jo mums ir kabinetā tātad bots, kurš mūs uzreiz savieno ar šo cilvēku, kuram mums ir jānosūta, un vēlāk viņš jums ziņos, kad jums būs ienākuši tātad pirmie dāvinātāji. Nu, lūk, tātad es uzrakstu šim cilvēkam. Labrīt, jā, tātad es esmu tāda un tāda. Kā es jums varu nosūtīt dāvanu? Viņš man atbild, labdien, es esmu tāds un tāds, man ir Trust Wallet. Ja, un savu adresi. Ja. Bet man ir Binance. Tas nav atkarīgs, vai man ir Binance un viņam Trust Wallet. Ja mums ir abiem diviem USDT adreses uz pareizās ķēdes, tad mēs varam viens otram ļoti vienkārši pārsūtīt šo naudu. Tieši tādēļ ļoti izdevīgi darboties ar USDT. Nu, lūk, šeit viņš ir atsūtījis Trust Wallet. Tātad ķēde, tātad adrese un jauku dienu. Es ieeju savā Binance, izdaru tātad maksājumu. Binance man parāda, ka maksājums ir noticis. Es viņu noskrīnoju. Ļoti lūdzu visiem fotografēt, lai jums tas paliek uz rokas, lai nesanāk kaut kādas nesaskaņas. Ja? Nosūtiet šim cilvēkam, ka jūs esat tātad pārskaitījumu veicis un palūdzat, lai viņš jūs apstiprina. Tanī mirklī jums ir jāiet atpakaļ savā kabinetā. Nu, lūk, un redzat. Apakšā ir redzams. Šajā mirklī, kad es jau esmu sazinājies ar cilvēku un es viņam esmu aizsūtījusi, man viņš parāda, ka tātad pirmkārt ir sazināties telegramā ar šo cilvēku, tātad es sazinājos ar viņu, mēs ar viņu sarakstījāmies, es viņam uztaisīju maksājumu un tagad man ir jānospiež, ka es esmu nosūtījusi dāvanu un es spiežu, es nosūtīju dāvanu un šis te algoritms vēlreiz jums pārprasa, vai tātad uz šo te username jūs tiešām esat nosūtījusi dāvanu. Un es spiežu, jā, es nosūtīju. Tanī mirklī šis cilvēks var apstiprināt, viņš pārbauda savā maksājuma sistēmā, ja nauda no maniem ir ienākusi, viņš spiež pogu, kad jā, es naudu saņēmu, un tālāk algoritms jums rāda, ažidāņi ir darīceļa, tā kā mēs gaidam jau trīs dāvinātājus. Bet tā tad redzat, pirmajā rindā mēs gaidām savus trīs dāvinātājus. Nu, lūk, tad pēc kāda laika mums bots padod ziņu, vai mēs vienkārši esam iegājuši kabinetā un mēs redzam, man šitais skrīnšots bija pazudis. Es palūdzu savai kolēģei vienai, lai man atsūtaja. Es biju kaut kā pārskrējusi pāri, ja? Un, bet viņa jau redzat, šeit ir nākošajā rindā, bet mēs runājam par šo rindu, jo rindās princips ir absolūti visās vienāds. Ja? Tātad, šeit iekrīt trīs dāvinātāji un spiežot uz šīm te podziņām pa labi, pa kreisi, mēs varam redzēt viņus visus. Ja? Un arī mums ar viņiem visiem ir jāsazinās telegramā. Un pēc tam, kad viņi mums atsūta, tad mums ir jāsazinās, jāizsūta savus tātad USDT maks, vai ja tā ir Eiropa, tad kāda cita maksājuma sistēmas adrese. Ja? Un tad, kad mēs esam pārliecinājušies, ka nauda ir saņemta, lūk, šeit apakšā ir tā podziņa, kur mēs nospiedīsim, es dāvanu saņēmu. Ja? Tā, lūk, tik vienkārši. Nu, lūk, un šeit es vēl gribu parādīt, kā bots jums palīdz, jo tas tiešām mums ir ļoti labs palīgs. Tātad mēs redzam, ka šeit man ir ienākuši trīs dāvinātāji. Tādi un tādi. Šis cilvēks bija no Vācijas, šīs divas meitenes bija no Krievijas, ja? Un te jau. Tā, un te jau es redzu, ja, ka Darīcija Bond ir akceptējis, kad ir saņēmis dāvanu. Šis jau ir akceptējis, kad ir saņēmis dāvanu. Un pēc tam beigās es iegāju pēc kāda laiciņa, tad arī trešā meitene man bija atsūtījusi dāvanu. Un tālāk es jau varu iet tātad uz
nākošo līmeni, ja? Un uz nākošo līmeni pārejot, ja? Nu, redziet, te arī es redzu, rādu, ja, kad viņa jau man ir pat zvanījusi, tā meitene, ja, un viņa saka, es esmu jūsu dāvinātājs, un es viņai aizsūtu savu adresi, un viņa vēl man pārprasa, vai tā ir Binance, ja. Nu, lūk, un reku, viņa man atsūta savu maksājumu, tātad to te, ka viņai ir noticis maksājums, bet viņa ir maksājis no telefona un raksta lūdzu apstipriniet. Un es tanī mirklī ieeju savā kabinetā un apstiprinu, ka es dāvanu esmu saņēmusi. Un pēc tam es viņai aizsūtīju vienkārši smuku bildīti, ka paldies, dāvana ir saņemta un es jūs esmu aktivizējis. Nu, vienkārši, lai cilvēks justu, kad es arī esmu priecīga par saņemto dāvanu. Nu, lūk tā. Šeit arī parādīšu jums šos te pirmās dāvanas, kā es varu redzēt Binance, ja, kad ieejot, tā tad man ir trīs dāvinātāji un visas trīs dāvanas viena pēc otras arī ir ienākusi Binance. Un līdz ar to man viss ir kārtībā. Tālāk, kad es esmu pabeigusi šo pirmo rindu, man parādās aktīva otrā rinda, redzat, viņa ir tā kā bišķiņ izdalīta, ja? Un es ar savu pirmo profilu varu iet tālāk uz nākošo rindu. Un atkal tieši tāpat ieiet rindā un tajā mirklī es eju un gaidu savu dāvinātāju. Un vienlaicīgi es varu aktivizēt arī savus profilus. Šeit viņi man vēl nav aktivizēti, bet jā, es droši vien, ka viņus aktivizēšu tuvākajā laikā. Nu, lūk, un šeit es atkal uztaisu tātad Binance maksājumu pa 101, jo man ir jāliek vismaz, man ir tātad pārskaitījums 1 USDT, lai cilvēks saņemtu 100 USDT dāvanā. Ja? Nu, lūk, un tādā te veidā es vēl parādīšu, kā jūs varat aktivizēt savus tātad šos te avatārus, ja? Tātad trīs nākošos profilus, un uzspiežot uz šīs plus zīmītes, ja? Aiz cilvēciņu. Jums prasa, vai jūs gribat pievienot vienu, divus vai trīs. Es izvēlējos pievienot uzreiz visus trīs, un pēc tam, kad viņi man būs aktivizēti, es jebkurā brīdī varu ieiet rindā. Un tas man nav obligāti jāiet ar visiem trījiem uzreiz. Es to izdaru tad, kad man tas ir izdevīgi. Ja? Tā kā man jau ir ienākuši dāvanas. Un savukārt, tad, kad es šo te nospiešu, es gan nenoskrīnoju, jums parādās tāds kā kods un virs koda, jūs varat arī nokopēt adresi, uz kuru tā ir USDT adrese, uz kuru jums ir jāpārskaita tātad šis te maksājums uz šo te fondu, kas tiks izmantots tātad bonusiem. Nu, un tad, kad jūs esat nosūtījis, tad, protams, jūs viņu apstiprināt, ka jūs esat tiešām nosūtījis. Nu, lūk, šeit tā arī izskatās, ka otrā rindā man iedod atkal, kas saņem dāvanu, redzat, viņš ir saņēmējs, es ar viņu atkal sazinos, ja, un aizsūtu viņam dāvanu. Nu, lūk, un šitien ir maksājums pār tātad šiem te avatāriem, redzat, arī 22 USDT sūtu, lai tur būtu galā 21 USDT. Tad, kad es viņus aizsūtījusi, es ieeju kabinetā un nospiežu, kad es esmu dāvanu nosūtījusi, ja? Un sistēma man rāda, ka dāvana ir nosūtīta. Ja? Tad es varu šo logu ciet un atkal kabinetā redzu tālāk, kas tur notiekās un gaidu savus dāvinātājus. Nu, lūk, tā strādā algoritmas, ja? Visiem, kam ir vēlme, noteikti iesaku pamēģināt, jo tas tiešām ir diezgan interesanti, bet nu, nevajag uzreiz domāt, ka jūs šodien pārskaitīsiet dāvinātājiem un tūliņās jums nākošajā dienā iedos dāvinātājus. Tā reizēm notiek, kad iedod uzreiz, bet reizēm ir jāpagaida, jo ne jau pa velti viņa saucās dzīvā rinda.
Tā kā nu, jūs paši zinat, kādreiz, kad agrāk stāvējām veikalā pēc kaut kā rindās, ja, tas reizēm aizņēma ļoti ilgu laiku un diezgan nepatīkamas sajūtas. Bet nu, šeit tas ir savādāk, jo mēs zinām, pēc kā mēs stāvam un mēs varam darīt savus ikdienišķās darbus, bet ir jāatcerās, ka ik pa brīdim ieskatieties savā tātad telegramā, vai jums nav parādījušies dāvinātāji, jo dāvanas apstiprināšanai jums ir jāiekļaujās vēlākais 12 stundas, bet nu, ieteicams to izdarīt pēc iespējas ātrāk, lai tātad cilvēki jau uzdāvinot jums tātad pirmo dāvanu, un ja jūs viņus apstiprinat, viņi jau var sākt gaidīt savus dāvinātājus. Nu, lūk, un es tiešām no sirds domāju un ceru, ka esmu pat pārliecināta pa visiem 100%, ka dāvanas būs ļoti jaukas un daudz, un viss sakārtosies, un viss ļoti labi darbosies, ja? Bet ļoti daudz no visa tā esam atkarīgi mēs paši, kā mēs paši pasniegsim šo ideju, kā mēs viņu iznesīsim cilvēkiem, ja? Un cik mēs nopietni attieksimies pret šīm dāvanām. Jā. Nu, lūk, paldies, ja skatījāties, tātad jūs noteikti jau esat noreģistrējušies, es pieļauju, un jums interesē, kā tad darboties tālāk, jā. Neaizmirstiet pajautāt cilvēkam, kurš jums nosūtīja tātad uzaicinājuma linku, lai viņš pievieno jūs mūsu čatos tātad telegramā, lai jūs redzat visus jaunumus, lai jūs redzat visus atjauninājumus, prezentācijas. Mums ir ļoti daudz interesantu. Interesantas arī apmācības, ja? Tā kā tas viss ir noderīgs jebkuram cilvēkam, lai kur jūs arī nedarbotos. Ja? Un tādā pašā laikā arī jūs varat ļoti labi palīdzēt paši sev un galvenais palīdzēt cilvēkiem mums apkārt, jo mēs vairāk būsim viens otram tātad pateicīgi un palīdzēsim viens otram, jo pasaule mums kļūst gaišāk. Pagaidām visu labu un līdz nākošajiem video. Atā, atā!